Vasaras karstums un ilgstošais sausums šogad sagādājas raizes arī zirgaudzētavām. Saimnieks piesti zirgus jau šobrīd barot ar ziemē paredzēto sienu. Turklāt īpaši jārūpējas arī par to, lai dzīvniekiem aplokos pietikt ūdens, jo dīķi un grāvmalas daudz viet ir sausas. Plašāk stāsta Miks Kuncevičs. No, nav kompetes. Aizmies līdzi, paņem kompetes. Redzi, nav. Jā, nav. Burtnieku zirgaudzētājs īpašnieks Jānis Juraš pats tēlaini saka, ka stāli ir piedzims un uzaudzis. Viņš ar sāpēm acīs atzīst, ka tāda krīze, kā šogad ar barības sagādāšanu zirgiem, nav pieredzēta. Barības trūkst ļoti daudz. Dēļ tāda karstuma nevar savākt pietiekoši barības daudzumu. Uz doto brīdi ir apmēram savākta viena trešdaļa. Bet ceram, kad vēl paspēsim rudenī savākt diezgan daudz kāpsienu, otro pļāvumu. Un tad varēs apmēram aprēķināt un saprast, cik daudz barības vēl pietrūks ziemai. Saimnieks cenšas uzrunāt draugus un paziņas, lūdzot pēc siena. Dažkārt nāks mērot lielas distances, lai nopļautu vien 3 hektārus. Bet šajos apstākļos arī tas ir labi. Priekš visa gada nepieciešams ir siens 2500 ruļi, skāpsiens aptuveni no 800 līdz 1000 ruļi un salmi aptvērām 700 ruļi. Un tad šis barības daudzums mums pietiek veselam gadam. Problēmas sagādā arī ūdens, kas jāgādā viņu vairāk nekā 200 zirgiem. Arī dēļ šī karstuma ir ganībās visur, kur ir bijis tā kā dīķi izrakt speciāli pret dzeramā un aplokos un grāvi, kuri gājuši visi tie ir uz šogad ir sausi. Šajā vasarā daudz zirgaudzētāju spiest meklēt alternatīvu sienam atzīst Latvijas šķirnes zirgaudzētāju asociācija. Runāt ar tādiem barības gatavotājiem, lai speciāli zirgiem gatavo skāpsienu, jo tas ir mazliet īsākā laika periodā var sagatavot. Protams, ir zirgi jāpierodina pie skāpsienu izaidināšanas, bet bez siena īsti arī nevar iztikt diētā. Arī Latvijas šķirnes zirgaudzētāju asociācija aicina sadarboties, kurim ir pļaus, lai varētu palīdzēt zirgaudzētājiem. Pārtiks un veterinārais dienas atzīst, ka kopumā saimnieki labi rūpējas par saviem mājlopiem šajos apstākļos. Pats galvenais ir, lai būtu pieejams dzeramais ūdens nepieciešamā daudzumā dzīvniekam. Vēlams nepārtraukti. Otra lieta ir, lai būtu iespēja patverties no tiešiem saules stariem, lai būtu kāda nojume vai pat dzīvniekus pat pašā karstākajā laikā iespējams ir turēt kūtī. Zirgkops no vidzemes soli nepadoties. Viņš gādās gan ūdeni, gan sienu, lai viņa zirgiem arī ziema ir laba. Nu, nākšu upmeitenes. Miks Kuncevičs, Latvijas televīzija.